Tā, čau visiem, šajā video parādīšu, kā es taisu saules kolektoru. Uzreiz gribu pastāstīt, ar ko saules kolektors no saules paneļa atšķirās. Tiem, kas nezin, piemēram, saules panelis ražo elektrību, saules kolektors silda ūdeni. Un pat cik man nepieciešams ir uzsildīt ūdeni, es to sākšu taisīt pats. Kolektors būs vispār no nulles būvēts, no tā, ko var visu nopirkt veikalā vai atrast pie, kas mājās mētājās. Un ar sauli uzreiz gribu pastāstīt, ka viss nav tik vienkārši. Saulē ir ļoti daudz faktori, kas ko kā ietekmē. Tāpēc redzēs, kā man sanāks. Un tiem, kas uzreiz neinteresē teoriju, jo es tagad bišķi sākšu stāstīt par teoriju, tad tie var video uz beigām pārslēgt. Tur būs jau esošā kolektora uztaisītā testi, kur varēs redzēt, cik efektīvi viņš strādā pie kādām temperatūrām, cik dod iekšā, cik ārā un tādā garā. Bet sāksim mēs ar teoriju, kāpēc es izvēlējos tieši taisīt šādi kolektoru un nevis kaut kā savādāk. Uzreiz paskaidrošu. Tātad, tipiskais kolektors mums ir vienkārši esoša kaut kāda kaste. Manā gadījumā, protams, ka ir kolektori, kuri jau ir no stikla kolbām. Tos es neizskatu, jo tos mājas apstākļos nevar uztaisīt. Tie, protams, ir efektīvāki un labāki. Bet pat cik es gribu taisīt pats. Tātad tas tipiskais variants, kā strādā kolektors, ir, kad augšā mums ir, tas ir pats kolektors, ja? Augšā mums ir caurule, tāda resnāka diametra. Pieņemsim, diametrs varētu būt mums kaut kāds 40, lai ir. Un apakšā ir arī. Un tad savienots, tas viss ir ar tādām mazāk diametra caurulēm. Šādi. Te ir kaut kāds mazs diametrs, teiksim. Te varētu būt diametrs pat 16 vai pat 12 varētu būt. Un tad te nāk mums augstais ūdens atpakaļ, ceļoties augšā, viņš uzsilst un tad nāk ārā, kur mums vajag. Tas ir tipveida kolektors, kurš daudz šitādā veidā taisa. Starpā viņam starp tam caurulēm, protams, ir kaut kādas vāra vai alumīnija savienotas loksnes, lai pēc iespējas vairāk viņš uzņemtu. Es taisīšu daudz savādāk. Kāpēc? Tāpēc, kad man ir, es izmantošu esošu koka rāmi, un man viņš ir 1,20 m augstumā, un man ir tādas aizdomas, ka man nepietiks viņu no lejas uzsildīt līdz augšai, cik es gribu dabūt. Kā jau saku, ir ļoti daudz faktori. Kāpēc tas viss nav tik vienkārši? Cik daudz parametri jāņem vērā? Sāksim ar pašu sauli, protams. Saule aprīlī un saulē jūlijā ir pavisam savādāks atdeves koeficients. Un līdz cik mēs karstumu varam paņemt sauli no rīta un sauli pa dienu un vakarā arī ir pavisam savādāks tas diapazons. Tas ir vieni faktori. Otri faktori ir cauruļu diametrs, cauruļu garums, virsmas noņemšana, cik saule uzsūcās, sanāk, cik liela virsma ir apsildāma. Tālāk ir, cik jūs gribat ārā temperatūru dabūt, cik jūs sūtat iekšā temperatūru. Tāpēc tas ir milzīgi daudz faktoru, tāpēc tādas konkrētas atbildes uz sauli nevienam īsti nav pat tām, kam viņš vajadzīgs, cik daudz jūs gribat uzsildīt ūdeni, dabūt no viņa ārā. Ja tas ir vajadzīgs, teiksim, siltajām grīdām, kurām temperatūra maksimālā ir 40 grādi, pat līdz 40 grādiem, kas nav daudz, ja, tad šāds variants, pieņemsim, varbūt arī derētu. Ja jūs gribat augstāku temperatūru sildīt boileri, ūdenim vai vēl kaut kam, tad šis variants iespējams nederēs, jo es saku, nespēs. Kaut gan šo visu arī var regulēt un apiet nevis ar pašu kolektoru jārēķina. Bet var apiet kādā variantā. Pieņemsim, jūs šeit laižat iekšā 20 grādus. Un ārā jūs gribat dabūt 70 grādus, ja? Skaidrs, ka tik lielu starpību pa šī tik mazām caurulītēm, protams, atkarīgs no plūsmas, arī ir cik daudz litrus minūtē, kāds ātrums. Tur, es saku, ar to sauli nav tik vienkārši, ļoti daudz visādi faktori ir, ja? Jāņem vērā. Bet pieņemsim, jūs gribat dabūt 70 grādus. Tātad variants laist iekšā 20 šajā gadījumā galīgi nederēs. Tāpēc, ka viņš nespēs uzsildīt. Ko var darīt? Var darīt tā, ka mēs laižam atpakaļgaitu. Šeit uzliek 3-pušu vārstu. 3-pušu vārsts. Un atpakaļ laiž
iekšā jau kolektorā 50 grādus. Tādējādi sildīt tikai deltu. Un te jau sanāk, viņam vieglāk ir uzsildīt. Viņam jāsilda nevis no 20 līdz 70, 50 grādi, bet viņam jāsilda jau no 50 līdz 70, kas ir 20 grādi. Un tas jau kolektoram ir daudz vienkāršāk izdarāms. Kāpēc es šito variantu netaisīšu? Es taisīšu bišķi savādāk variantu, jo šajā variantā šādi taisot, grūti to visu regulēt ar plūsmu būs, to temperatūru noķert. Jo pārāk īstas gabals ir un baigi jāierobežo, un tas ir tāds, sarežģītāk to darīt. Es būvēšu to visu, to uzzīmēšu kā. Tātad pats kolektors mums tā kaste visa paliek tāpatās, kāda mums bija. Un es būvēšu tādu, kad iekšā ieiet tā kā čūskas variants. Viena gara. Līdz ar to es iegūšu ko, kad caurule veiks garu, un te ir izēja. Te ir ieeja. Uzzīmēsim ar otru. Te ir ieeja mums, vai ne? Ūdenim. Te mums ir izēja. Un te jau sanāk, ka ceļš ir ļoti garš kopā. Pēc maniem aprēķiniem uz manu kolektoru sanāk apmēram 15 metri. Un te jau ir tā variācija, ka viņš uzsildīs to ūdeni pat no 20 varbūt līdz galā līdz 70. Starpā starp šejieni arī tiks likts, manā gadījumā būs alumīnija loksne pielodēta. Tas viss taisīts no vāramantīgas. Alumīnija loksne, kāpēc? Jo tas diametrs, kas ir caurulītes, saule ļoti mazs. Saule silda tikai, ja tā kā flomasterīta galu, tad viņam nepietiek. Ja mums te būs plāksne starpā salikt, viņš uzsilda to plāksni, un plāksni jau atdod uz caurulēm, tādējādi sildot. Lielāks laukums, ko mēs varam noņemt saules enerģiju. Un šajā dotajā variantā vēl ir bonus, kad es varēšu, ja man, teiksim, viens pa maz ir, es varu tādu pašu pielikt klāt un saslēgt arī šādi. Varianti daudz un dažādi. Ir vēl citi varianti, kā šito taisīt. Es mēģināšu uztaisīt tā manām vajadzībām. Man vajag vismaz kaut kādus 70 grādus, lai sildītu boileri. Mans tas mērķis ir. Boilerī vajag vismaz 55 grādus. Vismaz. Nevar būt mazāka par 55 grādiem temperatūra. Tāpēc, kad zem 55 grādiem rodās leģionēlas slimības, baktērijas var savairoties un bojājās ūdens. Un virs 60 grādiem arī nav ieteicams, tāpēc, kad tad var apdedzināt rokas, atgriežot grānu, teiksim, bērns vai vēl kaut kas attais vaļā. Un kāpēc 70 vajag? 70 vajag tāpēc, lai saules kolektors var uzsildīt caur plūdē līdz 55 dabūt. Ja jūs laidīsiet uzreiz 55, tad viņam visu laiku praktiski ir jācirkulē, pilnīgi visu laiku. Tā kā, tagad skatieties, kā es sākušu taisīt. Šitas pirmais variants ir, ko es taisu saules kolektoram. Nekad neesmu taisījis iepriekš un redzēs, kas sanāks. Šis būs maksimāli lēts variants. Es gribu pēc iespējas lētāk izdarīt, paskatīties gala rezultātus ar testiem. Cik man ūdens ieiet iekšā, cik man ūdens iziet ārā, kāda gaisa temperatūra, cik saule spīdā aktīvi. Un, tur ir ļoti daudz faktoru visādi. Tāpēc es uztaisīšu pirmo variantu. Šis pirmais variants man pagaidām pats kolektors caurulēs materiālos izmaksā kaut kas 70 eiro. Plus vēl apsaiste, jā. Es ļoti ceru visā apsaistē, visā pilnībā iekļauties 300 eiro. Un redzēs, cik man tas efektīvi strādās. Tā kā, tagad skatieties, kā es uztaisu kolektoru un beigās jau būs testēsim viņu, kā viņš strādā. Tātad, kā es to visu sākšu realizēt? Izmantoju es uzreiz šitādus gatavus. Viss man būs no cietajām caurulēm. Caurules var nopirktas, tas ir, ja nemaldos, 15 x 0,7 caurules. Var starp citu arī nopirkt 1 mm, bet jo plānāka sieniņa caurulē, jo labāk. Viņas vieglāk uzņem siltumu. Tad es uztaisīju šitādu šablonu, kas ir pēc šitā. Vispirms salodēšu šitos kopā. Un tad jau, kad tas viss būs salikts, uz galda uzlikšu visas caurules. Un tad jau aplodēšu apkārt šitos uzliktos. Šitas vienkārši šablons, lai visus šitos salodētu kopā.
Tā, nu plus mīnus izskatās tas tā. Sāku likt viņus vēl neesmu salodējis, vienkārši salieku, lai kā viņš izskatītos. Plus mīnus. Man ir šāds alumīnija loksnis pieejams, kas ir apmēram biezumā ap 1 milimetru. Tās ir no saldētavas alumīnija. Tās es sagriezīšu vienkārši, lai ielodētu starpā. Es viņas nepirku, viņas dabūju pa brīvu no vecas saldētavas. Tā, nu beidzot salodēju kolektoru visu. No sākuma biju iedomājies, ka man varēšu pielodēt alumīniju starpā, jo man jau bija tādas alumīnija loksnes, bet alumīniju neizdevās īsti tā pielodēt, nu nesanāca pie vara. Alumīnijas vispār tā diezgan grūti lodējās. Un te sakot paldies Andim, ja tu skaties, Reils, paldies tev. Viņš man piespēlēja šādu plānu vara loksni, kas man pietika visam kolektoram, pat drusiņ gabaliņš pāri palika. Un izdevās, protams, nebija viegli, bija diezgan, kā nebija viegli. Principā jau lodēšana nekas sarežģīts nav. Vienkārši laika ietilpīgs process. Kas tālāk notiek? Tālāk vajag nomazgāt, jo viņš ir pēc bišķiņ taukains vēl pēc pastas. Nomazgāt, bišķi saslīpēt un sakrāsot ar termo izturīgo melno matēto krāsu. Tā, nu pats panelis ir kolektora gatavs. Tātad paskatīsimies, kas mums beigās sanāca. Caurules diametrs, kā jau teicu, ir 15. Platums mums ir 90. Nu, pats kolektors kaut kā 96. Un šitā kaut kas ap 1,28 m. Nu, visādā ziņā nedaudz tik lielāks kā 1 kvadrātmetrs. Tātad liekot iekšā pašu kolektoru loksni, lai viņi nepieskarās pie sienas, pie grīdas, pareizāk sakot, esošajā momentā pie grīdas, bet vispār, lai nekur neskarās klāt, lai tas pats kolektors karājas gaisā, jo tad savādāk, ja viņš būs piegulsies pie kaut kā klāt, viņš visu karstumu atdos uz to daļu. Tas mums nav vajadzīgs. Mums vajag tā, lai viss maksimālais siltums tiek novadīts uz ūdeni, caurulēs iekšā. Izlīmēju, es pat nezinu, kur man šitas profiliem, laikam profilus reģipšu līmēt. Šitādi nolīmēju tādu maksimāli, lai hermētisks būtu, loks nomazgāts jau ir. Tātad visus mērījumu ieliku iekšā vēl šādu mērām. Tie ir AliExpressā, bet var redzēt, ka precizitāte plus mīnus vismaz temperatūrai visiem ir praktiski vienāda, pat nav grāda atšķirība. Ar tiem mēs arī visus testus veiksim. Un tad jau, viņš man būs tāds ar izjaucam, šitos galus, šitos caurumus es pēc tam aiztaisīšu ciet, nezinu, ar putām vai vēl kaut ko, tad vēl izdomās. Nekas sarežģīts nav. Stiklu iespējams nāksies mainīt uz organisko stiklu, kā jau minēju, tāpēc, kad tur jābūt it kā rūdītam stiklam. Saules kolektoram vajag, un var gadīties, ka no karstuma viņš neizturēs un saplaisās, bet, tas ir sīkums. Testēšanai mums jau pietiks. Jā, pats kolektors ir uzlikts. Nekas vēl nav vienots, vienkārši vienoja klāt. Jau iekšā ir, tas ir man devējs iekšā, ieliks 68,5 grādi ir iekšā. Tātad priekš testēs savāks viņš jau man arī te stāvēs kolektors, bet pagaidām gribu notestēt, kā viņu pareizāk labāk saslēgt. Šitas man rāda iekšā kolektorā, cik ir nevis caurulēs, bet pašā kolektorā. Vienkārši gaiss, cik iekšā tur ir sasils. Bija 70 pāri, bet tik līdz ielaid ūdeni uzreiz nokritās. Viņš vēl joprojām krītās, tas ir loģiski.
Šits man rāda vienkārši, cik tagad ārā ir. Tagad ārā mums ir 7. maijs. Pulkstens ir kaut kas ap 12. pusdienā un saule spīd. Nav vēl pretī viņam. Tā, sistēma kā savākt. 12 voltīgs sūknis. Sūknis, jā, ar voltāžas regulātoru regulējās. Man nav uz maksimālo jaudu. Es uzliku uz kādi, cik tur 4 volti. Līdz ar to plūsma ir vienkārši dzenā no spaini caur kolektoru. Atpakaļ caur spaini, caur kolektoru. Un tek silts ūdens. Nav karsts, bet silts. Paskatīsimies, cik mums ir spainī. Pašā ūdens temperatūra. Tā, nu ja tas devējs iekšā ir. Rāda 31. Nu, nezinu, kaut kā man negribās ticēt, ka tur 30 grādi ir. Tā, 31 ap pusi, ja ieliksim dziļāk. Paturēsim viņu dziļāk spainī. Nu, 31, nu kā bišķiņā. Tagad paturēsim, cik ārā no kolektora paša nāk. 34. 34, 2, jā, tā arī nāk. 35 pat reku nāk no kolektora. Labi, atstāsim viņu spainī. Ļoti interesanti, kas būs pēc kādas pusstundas. Uzņemšu laiku. Tagad man ir 11:48. Tā, tagad mums ir 12 un 16 minūtes. Saule vēl nav tieši pretī, bet nu drīz jau būs. Pagājušas vairāk kā pusstunda. Kolektorā 47 gaiss pats. Un spainī 52,1. Jau jā, karsts ūdens jau ir. Nu jau tā roku īsti nevar ielikt. Nu, tā kaut kur pusstundas laikā sanāk uz spainis, līdz 50 grādiem sanāk uzsilst. Tagad pats panelis strādā. Un temperatūra noteikti būtu lielāka, ja būtu pats spainis jau nosiltināts. Te viss bija atklātā variantā, tāpēc arī temperatūra lielāka nevarēja dabūt. Es jau sāku taisīt apsaisti, bet apsaisti būs nākošajā video. Un pieslēgums. Un, ja gadījumā kādam interesē, man ir arī video par katlatelpas uzbūvi ar akumulātoru. To es ielikšu aprakstā. Tā kā nākošajā video gaidam, un tad redzēsiet, kā viņš reāli silda jau boileri un akumulātoru.